Das ist auch der Superblick. Nu izskatiesi īzi. Bet tur viss tā kā kāds liekas ciet, bet tur ir tāda zupa, tā viss izrakstā pēlu. Tas bišķi netīrs arī. Pasties man muguru. Salīdzinoši tīri iznībā. Eku, Bela! Ir stūt. Bet tas niek tā nojabīties varēja dirst. Viss jaka netīrs, tas bija. Mugura nav. Go for it! Zaibīs, viss čotk! Labi, tu vidu ir tāda mēta. Jā, ir mazgāties laikam. Viņš ir rīks un nebija. Tu jau grūtāk. Viņam visu laiku. Esam tu popik manu pacē. Tu tev bija cits ātrums. Es zināju, ka tā notiks, un man gadrīz tā notiks. Bet apgrigēnam, un sejam, viss tā netīra. Jā, bet tu tā, mērķi, ja... Es saku, tur tev ir viss... Viss netīra. Kāds ir? Manas ūziņas. Ei, tu nos, man likās nomir. Tik līdz kā viņš ir palicās, es zināju, būs tas guļķi, jo es vienkārši priekšu pacēm, paties, kāda grava man palika, viņš ir. Bet tieši ritenis gar galvu tā. Es zināju, ka viņš slikti būs. Vai, čikā parādus no mākslinieku.